No Kronvalda parka Rīgā šorīt aizvākta nelikumīgi uzstādītā skulptūra krievu dzejniekam Aleksandram Puškinam. Par skulptūras aizvākšanu daudzi krieviski runājoši garāmgājēji šodien Latvijas televīzijai pauda sašutumu. Puškinu Rīgai bija dāvinājusi Maskavas pilsēta, taču skulptūras atrašanos šajā vietā nebija apstiprinājusi neviena iestāde, kas atbild par pieminekļu izvietošanu Rīgas vēsturiskajā centrā. Par to vairāk stāsta Zando Zobalode. Puškina skulptūru šodien aizveda 5:30 no rīta. Dažas stundas vēlāk šajā vietā sastopam dažus cilvēkus, kas noliek ziedus, daži deklamē dzeju. Bez vas mne skučno, ja zivaju. Kamēr vieni deklamē par skumjām un ciešanām bez mīļotā, daži garāmējot krieviski nočokst žurnālistiem veltītu slamu vārdus. Citi prasa, kāpēc par ko Puškins aizvests. Rīgas pieminekļu aģentūras vadītājs norāda, skulptūra bija uzstādīta nelikumīgi. 2009. Gadā gan Rīgas vēsturiskā centra saglabāšanas un attīstības padome, gan Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcija nesaskaņoja skulptūras izvietošanu Kronvalda parkā, iesakot izvēlēties skulptūrai citu vietu. Vairāk nekā 13 gadus pēc skulptūras uzstādīšanas tā tomēr pārvietota. Puškina piemineklis ir aizvākts uz mūsu noliktavu, un mums ir jau konceptuālā vienošanās ar Latvijas mākslinieku savienību, kad viņi varētu pārņemt valdījumā. Un tā kā viņiem arī ir akreditētais muzejs, tad mūsu prāt šis mākslas priekšmets tiks pienācīgi izstādīts. Publiskās atmiņas centrs, kurā darbojas daudzi vēsturnieki, vairāk kārt aicinājis atbrīvoties no pilsētvides objektiem, kurus uzskata par rusifikācijas slavināšanu. Pašlaik notiekošo pieminekļu pārvietošanas procesu centrs uzskata par nepiedodami lēnu. Totalitārā režīma un rusifikācijas zīmju demontēžai būtu šobrīd jānorit pātrināti, nepadarījot šo procesu par dažādu provokāciju iespējamības objektu. Puškina, akadēmiķa Mstislava Keldiša un Andreja Upīša pieminekļu pārvietošanu pirms vairākiem mēnešiem atbalstīja arī Rīgas domes pieminekļu padome. Padomes lēmums to neuzliek par pienākumu, tas ir rekomendējošs. Rīgas mērs norāda, ka par pieminekļu pārvietošanu vēl nepieciešamas diskusijas. Mans viedoklis, ja mēs runājam par Upīšu pieminekli, es teiktu, ļoti viennozīmīgs jautājums no tā viedokļa, ka visticamāk viņš tur neatradīsies tāpēc, ka tur būs Filharmonija Rīga un viss šis laukums tiks pārbūvēts. Tā kā tad drīzāk varbūt būtu jautājums par laiku, kad tas notiek, gaidot būvdarbus vai kā savādāk. Tāpat arī deputātiem joprojām nav vienprātības par to, vai nezinu, pieminekam nebūtu jāmaina nozīme, tā kā šis vēl jautājums, kurš vienkārši kārtīgi jāizdiskutē. Zandozo Balodi, Gaļina Salodovņika un Pēteris Barkevičs, Latvijas televīzija.